Bet Līgatnes novada pašvaldība vairs nespēja uzturēt rehabilitācijas centru Līgatne. Šis centrs ir viens no trim Latvijā, kur pacienti atlapst pēc pārciestām sirds un asinsvadu slimībām un muguras traumām. Dome gatavojas lemt par tā nodošanu atpakaļ veselības ministrijai vai bankrota procedūras uzsākšanu. Pacientus un medicīnisko personālu šodien uzklausīja Maija Migla. Sešgadīgais Reinis par rehabilitācijas centra garajiem gaitiņiem iemanījies ar riteņkrēslu traukties uz priekšu itin ātri. Bet, lai viņš skriet savām kājiņām, nepieciešām ilgstoši pūliņi speciālistu vadībā. Rehabilitācija ir tā, ka ir jau ļoti svarīgi, lai viņa notiktu regulāri un lai notiktu bieži. Galvenais, lai regulāri ir. Jā. Mēs braucam arī uz Vaivariem, bet Vaivaros ir reizi pusotrā gadā tas rehabilitācijas kurs, un šiem bērniem tas ir stipri par maz. Līgatnes centrā mediķi palīdz izķepuroties pēc šķietām bezcerīgām situācijām, kad cilvēkam vairs nedarbojas rokas un kājas traucēta runa. Fizioterapija ļoti stiprs, meitenes ir labi strādā, centīgs un cirsnīgs. Un tas jau dod ūdens procedūras. Es, piemēram, savu roku un kāju vannoju. Ūdens procedūrām ir brīnumaina iedarbība, atzīst arī paši mediķi. Zemūdens masāžas un roku kāju vannas palīdzot atgūt locekļu jūtīgumu. Viņš nonāca līdz savai gultai, tad viņu jāpaceļ augšā. Un te tie brīnumi notiek, kad tie fizioterapeiti strādā un cilvēks atkal sāk staigāt, runāt. Ja. Mediķi pieredzējuši, ka pēdējā laikā insults sastopama aizvien vairāk jauniem cilvēkiem. Ja valsts pacientu atstās bez aprūpes, tas draud ar invaliditāti. Es domāju, ka rehabilitācija ir jābūt kā tādai. Es vispār nesaprotu, kā var nedomāt ne mūsu deputāti, ne mūsu vadība. Ja, un tomēr ministri ir ārsti. Ja. Man tas nav saprotams. No 500 tūkstošiem lati 2007. Gadā kvota šogad ir samazināta 10 reizes. Tas nozīmē iespēju palīdzēt 12 cilvēkiem līdz šinējo 50 pacientu vietā. Pašvaldība lūgus veselības ministrijai centram palielināt valsts apmaksātās rehabilitācijas pakalpojumu kvotas. Citādi centra pastāvēšana ir apdraudēta. Rītdien doma skatīs šo jautājumu. Mēs kā vislabāko risinājumu redzam šī kompleksa nodošana atpakaļ veselības ministrijai, jo tad ir varbūt teorētiski iespēja, ka kompleks vēl dzīvos un nebankratēs. Pretējā gadījumā mums kā kapitāla daļa turētājiem ir jāpieņem lēmums pasludināt uzņēmumu par maksāt nespēju un uzsākt bankrata procedūru. Veselības ministrija šodien pauda viedokli, ka līdzīgā situācijā kā Līgatne esot lielākā daļa valsts ārstniecības iestādes, tāpēc esot minimāls iespējas runāt par papildus līdzekļiem tieši Līgatnei. Maija Migla, Māris Jurgensons, Latvijas televīzija.